kafijas pauzīti vai kaut kā cita, un pēc kādām 10-15 minūtēm tiekamies atkal. Mm-hmm.
Caterpillars are here. Can I take you to a place elsewhere? Thank you.
Thank you.
puķe? Vai tu zini, kas ir puķe? Ja tu nezini, kas ir puķe, kā tu zini, kas esi tu? Kas esi tu? Bet kas esi tu? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Es esmu tā, ko jūs sakat vārā, bet jūs piemetiesies līdz zemē. Sakat, ka jūs ejat spēju zālē un nospējat visu nādu līdz zemē. Un tagad jūs sakat pēdējo gabalu, ko jūs ar to gribat teikt.